Par laimīgo iznākumu pirmsskolas vecuma Monikas Bukainas atgriešanos Latvijā pie savas mammas šodien sociālās saziņas vietnē X rakstā ārlietu ministre. Jūlija beigās krimināllietā apsūdzētais 2019. Gadā dzimušās Monikas Bukainas tēvs Staņislavs Bukains ar subdēli nelegāli šķērsoja Krievijas robežu, faktiski nolaupot savu meitu. Lūk, šeit visapkārt ir Krievija. Tāda tā ir. Tu esi priecīga. To viņš arī iemūžināja video, ko tālāk nodeva arī Krievijas propagandas kanāliem. Mēs no turienes atpildējām, vai ne, Monika? Iesaistoties valsts atbildīgajām institūcijām, ārlietu, tieslietu un iekšlietu ministrijām, izdevies mazo Moniku atgādāt atpakaļ uz Latviju. Gan ārlietu ministrija, gan Latvijas vēstniecība Krievijā un arī Latvijas iestādes strādā ciešā sadarbībā, lai šo bērnu atgūtu un atgrieztu likumīgajiem pārstāvim mātei. Mēs, protams, respektējam mātes lūgumu un nekādas detaļas par notikušo, un par niansēm, kā tieši šis process ir noticis, kā ir izdevies atgriezties no Krievijas Latvijā, nu mēs nekomentēsim. Ar mammas atļauju tieslietu ministre ieskicēja notikumus nedaudz plašāk. Robežas šķērsoja bērna mamma ar meitenīti vakar vēlu vakarā. Tā bija Krievijas-Igaunijas robeža, un mēs vēlējāmies sagaidīt šodien apliecinājumu, sazinājāmies ar viņu, ka jūtas labi. Tas ir bijis tāds ļoti, ļoti grūts darbs, jo mums ar Krieviju nav nekādu divpusējo sadarbības iespēju. Hāgas konvencija ir spēkā Krievijā, bet, protams, ka mēs saprotam, ka ar šo agresoru totalitāro valsti jau sadarboties tiesiski ir ļoti ierobežots iespējas. Katra diena Monikas mammai bijusi ļoti liels pārdzīvojums. Bērnu izsludināja starptautiskajā meklēšanā, Krievijai sūtīti pieprasījumi, tie tulkoti, lielu darbu paveikusi mamma pati. Šeit lielāko darbu, protams, ka nācās paveikt arī mammai pašai aizbraucot ar saņemto vīzu uz Krieviju. Mēs devām kontaktus, kādi mums ir sadarbībā advokāti Krievijas federācijā. Viņa satikās ar šiem advokātiem un tiešām drosmīgi darīja visu, lai savu meitenīti atgūtu. Par bērna nolaupīšanu sākts krimināla process. Atbalstu meitenes nolaupīšanā Bukainam varētu būt snieguši viņa vecāki. Pret viņiem sākts krimināla process par šī nozieguma atbalstīšanu. Pašam Bukainam šis ir otrais krimināla process. Par dalību noziedzīgajā organizācijā Baltijas antifašisti viņam var draudēt arī mūža ieslodzījums. Ārlietu ministrijai zināms, ka Bukains lūdzas patvērumu Krievijā. Tās lēmums gan nesot zināms. Runājot par bērna tēva pretvalstiskajām darbībām, mums jau nevienam nav ilūzijas, kādēļ viņš atrodas tieši Krievijā un par viņa darbību. Man nav nedz ilūzija, nedz kādu citu informāciju, ka viņš varētu neizmantot šo situāciju, lai diskreditētu Latvijas valsti. Smalkākas detaļas par notikušo meitenes mamma lūgusi neatklāt. Vita Anstrate, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.